Re! Viss ēters ir te! Starptautiskais dzejas festivāls Page Break Latvijā notiek pirmo reizi, un ikvienam interesentam tas piedāvā iespēju tikties ar dzejniekiem no dažādām valstīm, ieklausīties dzejas skanējumā un iesaistīties diskusijās par aktuālām tēmām. Mūsu festivāla tēma ir reģenerācija, atjaunošanās. Festivāla formu mēs esam noskatījuši no Eiropā zināmākajiem festivāliem. Un parasti dzejas festivāli sastāv no tikšanās ar studentiem, no paneļa diskusijām, kad dzejnieki runā par aktuālajām tēmām pasaulē un arī literatūrā. Un, protams, tie ir autoru lasījumi. Un pašu festivālu mēs noslēgsim ar svētkiem. Mēs rīkojam iestudējumu dzeju koncertu, kur dzejnieki savīsies kopā sintēzē ar laikmetīgās džejas mūzikas kvartetu. Festivālā piedalās 14 dzejnieki no visas pasaules. 4 dzejnieki pārstāv Amerikas Savienotās valstis, ir viesi no Vācijas, Turcijas, Meksikas, Zviedrijas, Rumānijas, Grieķijas. Pašmāja dzejnieks pārstāv Semjons Haņins un Inga Gaila. Šobrīd mums visiem ir diezgan grūts laiks, un es domāju, visi rētas ir aplēstas dažādos veidos. Un nav skaidrs, par ko vajag runāt. Bet dzeja tāpēc ir varbūt tas veids, kur cilvēki var meklēt kaut kādas atbildes. Jo dzeja ir diezgan tāds žanrs, kas nepakļaujas angažētībai nekādos veidos. Šobrīd ir saržģīta pasaule. Karš ir uzdevis daudz eksistenciālus jautājumus par pasauli, migrāciju, politiku, izglītību. Kāda ir šī dzīve šodien? Dzeja ir vislabākais ceļš, kā vadīt dvēseli dzīvē. Dzeja un skola ir viens un tas pats, jo dzejā cilvēks mēģina izpaust mīlestību pret citiem, un arī skola ir kā telpa, kurā cilvēki cits citu iepazīst. Festivāla ietvaros katru dienu notiek arī dzejnieku tikšanās ar vidusskolāniem, jo dzeja palīdz rast ideālus un izprast savu esību. Dzeja var arī dziedināt un atvērt saziņas kanālus. Ko jūs gribat uzzināt un pajautāt viņiem? Es vēlos zināt, kur rakstnieki iedvesmojas no kā. Kā viņi vispār kļūpa par dzejniekiem un kas viņus tieši iedvesmoja? No tā ir viņu iespēja dzirdēt mūsdienīgumu dzejā, jo nav noslēpums, ka skolas programmas lielākoties virzītas uz klasikas apgūvi, kas arī ir ļoti svarīga un interesanta. Ir skolēni, kas ārkārtīgi ar to aizraujas, toties tādu īsti mūsdienīgo dzeju, dzīvo dzeju, kā teikt, viņi var sastapt šādās tikšanās reizēs. Dzejas festivāls ilgs līdz 15. maijam. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.